Ar biškopību Baiba Tikuma nodarbojas jau 35 gadus, taču, kā pati atzīst, tad cilvēka mūžs ir par īsu, lai pilnībā iepazītu bites un zinātu visu par drauniecību. Pēdējos gados biškopju ierasto ikdienu aizvien vairāk ietekmējot klimatiskās izmaiņas. Aizvadītā netipiski siltā ziema un šobrīd augstais pavasaris daudzām dravām esot smags pārbaudījums. Šogad diezgan daudz saimēm stropos pietrūkst barības. Un ja bitinieks tam saulaicīgi nesako, tad bites aiziet bojā barības trūkuma dēļ. Tagad sāk ziedēt kaut kas, lēnām tādā piesaulītē, bet ar to bitēm šobrīd, kad ir tas pats laiks, kad bitas saim attīstās un ļoti strauji attīstās, barības nepietiek. Skrien un cenšās sarūpēt, cik vien var savām jaunajām bitītēm, lai būtu barība. Savulaik katrā kārtīgā lauku mājā zumējas pa kādai bišu saimei, atzīst Baiba. Arī pēdējos gados vērojamais vien lielāka interese par šo arodu hobija līmenī. Bieži vien cilvēki izvēloties stropus ar bišu saimēm kā dekoratīvus elementus savā dārzā. Pieredzējusī biškope pirms 3 gadiem izveidojusi mācību dravu, kurā ikvienam iespēja pārbaudīt savas saskarsmes spējas ar bitēm, praktiski apgūstot dravniecības iemaņas. Šie jaunie bitinieki tieši iet pie stropa, paši saimnieko stropos, mazliet tā kā pieskatīti, uzraudzīti, bet tomēr tās izjūtas cilvēkam, kurš ir nodomājis, man būs bites, un tajā brīdī pieiet pie saimes un būt tik drosmīgam, lai celtu ārā kāras, skatītos saimes un varbūt neizmest kāru no rokām, tad, kad arī bites dzēliens ir, Tas daudz, ko dod vismaz sākumā. Mēs cenšamies šeit bites saprast, tiekamies ik pēc brīža, vienojamies, kad tas būs, jo mēs ļoti vadamies pēc tā, kāds ir saimes stāvoklis un kāda laikapstākļa pareģojās. Jā? Jo tas ir gan no augu ziedēšanas laika, no saimes attīstības. Bija pagājušajā gadā, piemēram, reizi, ka mēs tikāmies pēc nedēļas un tad varbūt pēc 3 nedēļām, bet parasti aptuveni 2 reizes mēnesī mēs šeit tiekamies, jo šī drava ir pilnībā atdot mācību tādām praktiskām nodarbībām. Šeit strādājam tikai tad, kad ierodas kursanti. Īpašais bišu gaiss un stropa enerģija, protams, arī medus. Tie ir labumi, ko iegūst katrs, kurš prasmīgi darbojas ar bitēm. Lai veicinātu biškopības nozares attīstību, Latvijas reģionos kopumā ir 7 mācību dravas. No tām lielākā Kurzemē atrodas Aizputs novada Cīravā. Biškopija rodas vairāk, bet tas priekšstats par to, ka pie bitēm īsti neko nevajag zināt. Bites paši tiks galā ar visu. Vēl joprojām pastāv. Ja? Un tāpat tās pastāv arī tas pieņēmums, ka biškopis ir ļoti bagāts cilvēks. Jā, ja biškopis strādā un viņiem izdodas sadzīvot un protas viņš strādāt ar bitēm, jā, tad biškopim, naudiņa grozās, bet bieži vien tā ir nevis pēļņa, bet kārtējā saņemtā nauda, ko biškops praktiski tūlīt atkal iegulda. Pēc bitēm ļoti labi var noteikt arī laikapstākļus. Tie, kuri dzīvo saimes dzīvo pie viņiem, jā, tad labi var pateikt pēc bišu lidojuma, piemēram, jā, skaistā laikā liekas, bites varētu strādāt un strādāt, bet viņus ļoti ātri beidz darbu. Tas nozīmē, ka rītā būs skaists laiks. Jo, rīt mēs pastrādāsim, nav kur steigties, sakārtosim to, ko mēs jau esam izdarījuši. Un, vēl teiksim, jā, ir bites ļoti ilgi strādā, liekas ļoti skaists laiks, vajadzētu viņām tā kā beigt strādāt, rīt pastrādās, atkal pilnīgi pretēji, jā, tātad nākošā dienā būs tāds laiks, ka viņas īsti no stropa netiek ārā. Jeb spīd skaists saulīt un pēkšņi bites pārtrauc darbu. Viens no iemesliem varētu būt, ka kaut kur pavisam netāli ir kāds lietas mākonis un īslaicīgi, bet būs lietas. Tātad viņas to sajūt un viņas laicīgi cenšas atgriezties stropā, lai nesamirktu, jo samirkusi bite palidot nevar, protams, viņai ir augsti un vispārējais. Sāk Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.